Čau, draugi! Prieks jūs visus sveikt gan jaunās Rīgas Dinamo sezonas pašā sākumā, gan arī viena super sociāla projekta pašā sākumā. Jau 10. Gadu, 10. Sezonu Rīgas Dinamo kopā ar valsts policiju, kopā ar mūsu draugiem un sadarbības partneriem organizē, manuprāt, ka vienu tādu super, ļoti nepieciešamu, vajadzīgu un kolosālu kampaņu, proti roku rokā, kur dienas centriem mēs sniedzam atbalstu visiem bērniem, kur uzturās dienas centros, gan ar fiziskām aktivitātēm, rīkojot dažādus posmus, gan arī ar izglītojošajiem posmiem, kad mēs dodamies pie saviem sadarbības partneriem un mācāmies, izzinām dažādas profesijas. Rīgas Dinamo kopā ar valsts policiju jau 10. Gadu rīko šādu te sacensību kvorumu roku rokā, un milzīgs prieks ir, ka katru gadu visi šie bērni, visi šie jaunieši, kuri piedalās šajās te sacensībās, nu, nenāk tā, ka negribu, varbūt, ka nē, viņi nāk ar lielāko prieku un arī piedalās ar lielāko prieku. Protams, neizbēgam, ja ir sacensības, tad vienmēr ir uzvarētāji. Ja ir sacensības, tad kāds paliek pirmajā vietā no otra gala. Bet manuprāt, ka šī te projekta un šīs te sacensību kvoruma ietvaros, tas nav tas būtiskākais. Būtiskākais, ka tiešām viņi redz kaut ko savādāku nekā savā ikdienā, nekā savā vidē. Viņi redz, ka var sportojot sadraudzēties ar saviem pretiniekiem, ar saviem konkurentiem un kļūt par vēl lielākiem draugiem, nekā, teiksim, pirmā posma sākumā. Šodien šeit Meža parkā zaļajā teātra vietā mēs esam pirmo reizi. Pirmais posms 10. Jubilejas sezonā šajā roku rokā projektā ir startējis. Un es ļoti ceru, ka katrs no mazajiem jauniešiem, no mazajiem bērniem, kuri piedalīsies šajā te projektā 1., 2., 3., 4., 5. un neskaitāmajos posmos uz priekšu, tikai un vienīgi kaut ko iegūs. Pat, ja neiegūs pirmo vietu. Visi, kuri šeit piedalās, ir uzvarētāji. Tā kā milzīgs paldies vēlreiz visiem mūsu atbalstītājiem, šī pasākuma organizētājiem, valsts policijai. Roku rokā, manuprāt, ka tas skan ļoti forši.